Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijā turpinās trešais mūsdienu mūzikas festivāls Decibels. Un pie mums studijā ir festivāla mākslinieckais vadītājs Rolands Kronlaks un Mūzikas akadēmijas džezu katedras vadītājs Indrits Veitners un plaša studentu kompānija. Labrīt! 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 Paldies, ka esat atnākuši tik agri. Jāteic, ka jā, Karmenai pirmizrāde, bet arī gan šodien, gan rīt ir vēl atlikuši divi koncerti Decibela festivāla programmā, vai ne? Tieši tā. Kādas tad ir tās mūzikas akadēmijas dzīves aktualitātes, Indriķi, ko šajā festivāla programmā iekļaujat? Ko mēs tur dzirdam? Nu, šis ir akadēmijas festivāls, bet patiesībā tas ir jautājums Rolandam, jo viņš ir šī festivāla idejas autors, un mēs esam tikai faktiski viena koncerta dalībnieki. Ā, pilnīgi tā, Roland, labi. Nu, šī festivāla ideja ir tāda, viņai ir tās divas daļas, varētu teikt. Viena daļa ir tā, ka mēs gribētu parādīt uz āru to, kas notiek mūzikas akadēmijas ikdienas dzīvē, tieši saistībā ar mūsdienu mūziku, un otra daļa ir tā, ka likt sarosīties, likt kaut kādu vienu noteiktu projektu ietvaros, satikties dažādiem mūziķiem, skaņa režisoriem, komponistiem. Un tā, ka tas festivāls pats pa sevi ir tāds akcents arī pašiem studentiem. Indriķi, vai ir vajadzīgs tāds grūdienis, lai ārējā pasaule uzzina, kas tad notiek akadēmijā? Es domāju, ka neapšaubām, jo akadēmija jau nav kaut kāda tā teikt, pašpietiekama vienība, bet mēs patiesībā mēs dzīvojam Latvijā, mēs strādājam uz ārā. Mēs strādājam īstenībā mūzikas tirgu. Un es gribētu teikt, ka šis ir viens no brīnišķīgiem piemēriem, jo piemēram pagājušajā gadā šis pats etno un džēza koncerts, kas bija numur 2. Rezultējās patiesībā projektā, kas sāk dzīvot pilnīgi savu dzīvi, jo viņi pēc tam spēlē visu vasaru dažādos festivālos un ir ierakstīts arī disks. Tad tā ir arī iespēja studentiem nu, izrauties, izsisties? Es domāju, ka viennozīmīgi un ne tikai, jo pakāpeniski šis te projekts ir kļuvis gandrīz vai par centrālo notikumu mūsu mācību gada laikā, jo visi to gaida ar lielu nepacietību, jo tas ir ļoti radoši, ļoti aizraujoši un ļoti inovatīvi, es teiktu tā. Un savukārt šovakar koncerts, tātad Etno plus džez, numur 3, volim 3. Jā. Ar ko pārsteigsiet šogad? Šovakar būs trīs dažādas grupas, trīs dažādi kombo, un katru gadu mēs tā kā dodam zinām uzdevumu. Un šogad katram no ansambļiem ir sava tēma. Tas ir saule, kalni un jūra, kā iedvesmas avots, un katrs no kombo faktiski ir ļoti savādākā veidā to risinājis. Tas būs ļoti aizraujošs koncerts šodien. Un vēl arī rīt ir gaidāms koncerts 2018. Tas būs veltīts mūzikai, balsīm un elektronikai. Bet kopumā runājot, Roland, kā tad festivāls ir attīstījies šajos trīs gados un kur ir tas nākotnes ceļš? Nu, pirmkārt, salīdzinot ar pirmo festivālu, es domāju, ka ir izauguši gan mūsu kaut kādas iekšējās ambīcijas, tādā ziņā, ka ja pirmajā festivālā mēs vienkārši kaut kā sagatavojāmies ļoti īsā laikā un parādījām to, kas ir, tas ir, tad šobrīd jau mēs kā apzināti uz to strādājam, lai tas rezultāts būtu pēc iespējas labāks. Un arī tas, ka mēs šogad esam arī viesus uzaicinājuši no ārzemēm. Mēs esam uzaicinājuši Karl-Heinz Esli no Vīnes mūzikas augstskolas un ansambli Neims no Zaldsburgas. Tad ir starptautisks šis festivāls jau ir. Un vēl ir dažādas idejas, un es domāju, ka nu, pastāvēs tas, kas mainīsies. Un mēs domājam uz priekšu, kā to vēl padarīt interesantāk un saistošāk visiem. Kas skanēs šorīt mūsu studijā? Kas tas būs? Tas būs kaut kas no Nepālas, savienojumā ar latviešu ganu saucienu un vēl kaut kāda daļa arī no Balīseles rituāla. Lūdzu. Yeah.
za čaka čaka za za čaka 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 čaka. Chakata, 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 ch